Lai arī bieži skandēts, ka zinātne ir kraha priekšā gan cilvēku resursu, gan arī naudas trūkuma dēļ, šonedēļ publiskots pašu zinātnieku veikts audits par Latvijas pētniecības nozaru varēšanu. Un tur izrādās velns nebūtu nav tik melns, kā viņu mālējo. Pētījumā secināts, ka no 400 dažādiem zinātņu virzieniem Latvijā aptuveni 10. daļa ir tāda, kurā mūsu valsts sevi pozicionē kā spēcīga. Farmācija, kardioloģija, robotronika, augsto enerģiju izmantošana ir vien dažas jomas, kurās esam pārāk nevien par lietuviešiem un igauņiem, bet arī Eiropas mērogā mēs varam lepni sist pie krūtīm kā labākie. Bet ne jau lepošanās dēļ pētījums ir veikts. Tagad uz tā bāzes var droši klauvēt pie tām durvīm Eiropas namos, kur nauda zinātnei stāv. Bet par to uz kādām... Eiropas komisijas priekšnoteikums nākošajam periodam dot vai nedot Latvijai naudu ir. Vai jums ir šī ilgspējīgā stratēģija, kurā jūs esat izanalizējuši situāciju un parādījuši savus nišas un attīstības iespējas? Un vai jūs tiešām šim inovācijai šajos virzienos esat gatavi novirzīt vismaz 44% no jums pienākošamies finansējumu, ja jūs to gribat izsmērēt plānā slānītī?